Baltijas jūras piekraste savu steju 500 km Latvijā ir ļoti dažāda. Sākot no plašām smilšu pludmalēm, stāvkrastiem un pļavām, līdz akmeņainām un pat klinšainām vietām. Taču ne mazāk daudzveidīgi jūra ir zem ūdens. Līdzīgi kā akmeņrotā piekraste Rīgas līcī, tā Baltijas jūras atklātajā daļā nedaudz prom no krasta zem ūdens skats ir līdzīgs. Tā saucamie akmeņu sēkļi ir īpaši iecienīta dzīvotne daudziem zemūdens organismiem. Akmens sēkļi varētu būt dažādi, tie var būt veidoti no laukakmeņiem. Tāpat tur varētu būt dolomīta plāksnes. Tad šie akmeņi var būt dažādu izmēru. Nu, tas, kas būtu, piemēram, dzīvībai svarīgāks būtu, nu, ja tie būtu liela izmēra, tādi nu, šie apledojumi atstātie laukakmeņi. Vietas, kur uz lieliem akmeņiem var piestiprināties un paslēpties ne tikai no plēsējiem, bet arī viļņu un vēja ietekmes, ir iecienījuši daudzi. Gliemenes un mīdijas galvenokārt veido akmens sēkļu sabiedrību. Savukārt, tuvāk krastam uz akmeņiem aug arī daudz zivīm un cilvēkam nozīmīgu aļģu. Tajos biotopos, ko mēs pašlaik pētam, dziļākajās daļās tur ir tikai nu, gliemenes un tur ir jūras zīles atrodamas, tur ir nu, citas vēl, kas teiksim, varētu dzīvot starpā, starp šīm te gliemeņu čaulām, tur ir arī šādi tādi tārpi, tur ir mazās tur sānpeldes un apkārt peld garneles un tāpat ļoti tāds, nu, tāds blīvi apdzīvots, skaists biotops. Blīvi apdzīvoti sēkļi ir piemēroti vide arī zivīm, tostarp butēm un mencām, un kur zivis tur arī putni, jo akmens sēkļi ir būtisks to barošanās biotops. Lai saklabātu akmens sēkļus iepratī Papeja, Pāvilostai un Ventspilī, iecerēts izveidot jaunas aizsargājamās jūras teritorijas. Lai precīzi iezīmētu to robežas, pētnieki soli pa solim kartēs zemūdens ieraugāmo. Tad, kad mēs novērojam video kamerās, tad mums ir nu, šie te video uzņēmumi, un mēs varam spriest par to, kādas tās sugas ir, un kas tur dzīvo, cik blīvi apdzīvoti. Ir vietas tādas, kur ir daudz tukšākas un plikāki šie akmeņi, kuras traumi ietekmi, un ir vietas, kur ir nu, labāk vēja pasargāts vai viļņu pasargāts vietas ar ļoti nu, biezu apdzīvotas tie akmeņu substrāti. Lai tādas vietas saglabātos arī turpmāk, svarīgi ir gādāt par ūdens kvalitāti, nebojāt tās ar zvejstraļiem un neizvērst akmens sēkļos būvdarbus. Arī apbarot sēkļus ar smiltīm iet bojā liela daļa turienes iemītnieku. Lai gan smilšu daudzums Baltijas jūrā nemainās, tās pārvietojas no vietām, kur tās vajadzīgas, uz dzīvotnēm, kur ir liekas. Tur, kur mēs uzbūvējam stipru tādu cietu betonu molu, tur smilšu kustība gar krastu apstājās, un tad ir notiek otrā pusē molam notiek krastu erozija, tiek tas atkal smiltis tiek skalots nost, un tad ir daudz, kur ir, nu, piemēram, palangas pludmalē tiek veikts, nu, tā kā pludmales piebarošana ar smiltīm, smiltis iegūst kaut kur citur, un tad tās tiek, nu, izbērts jūrmalā. Un tad šīs, nu, tā kā it kā varētu teikt, liekās smiltis tās, savukārt šī garkrasta ūdens plūsma aiznes un apber akmeņainos biotopus. Aizsargājamā jūras teritorija ļaus nosargāt uz akmeņiem sēdošos un peldošos organismus. Viņu klātbūtne jūrā ir vajadzīga, lai tā būtu vesela un daudzveidīga, bet labas jūras kvalitāte ir nepieciešama visiem tās krastā dzīvojošajiem.